tas, jā, tas viss tas liegums. Rezervārs, ja? Ne, vienkārši mēs kā latviešu biedrība, tie sienāži mums Vils muižē ļoti vien klāt, vai ne? Bet, nezinu, es cik es no savu pieredzu... Nu, jā, un re, kur ir izmaiņas no 6. Līdz 18. Gadām, viņam ir paredzēts zemes lietošanas veidu izmaiņas. Re, kur saglabājušies dokumentu no 2007. Gada. Jā. Kārtīgi ir. Un tad līdz ar to viņi... Mhm. Un tad jūs savācāt parakstus, vai ne? Jā, Kārļa, un cik, un cik cilvēki tur vispār pamatīgi cilvēki parakstījās, vai bija tikai daži? Es tikai visuriem, nu, reku, kur ir tie paraksti? A, reku, viņi ir? Nē, nu, mēs jau viss, viss ir vārdi, uzvārdi, viss ir. Pasties, viss ir. Ir, viss var braukt. Cik jūs kārtīgi cilvēki? Cauri. Saka, Kārļa, tur ir ņēmā, bet, nu... Skaties tikai ar visiem personas kodiem un parakstiem. Es, cik skaisti. Tā kā. Es ir. Jā, nu, tā varbūt tās mēs vienu varam paņemt, ja? Tad mēs to pievienosim pie šī. Trīs. Vārds sakot, re, kur ir pats dokuments. Kārtīgi viss redzams. Pats Cibuļskis, viņš te rakstījis. Un tā ir atbilde, ja? Pretenzijām sakarā plānojuma. Doma 7. Gadā, nodava Robža un Terplāna un Grozmas Līdaks ir pusiņas un uzskatīt. Vienīgais, ko es varu teikt nu? Labi tiem uzņēmējiem, ko viņi savu teiktu pildi diezgan godprātīgi. Nu tādā ziņā, jā. Viņi arī te kontrolē ūdens līmenis jāsums laikā. Nu, ko tu viņi gal galā te pateiks? Nu, ko atnākat uz apspriešanu un viss? Tur ir apspriešana, tā nav atbildi vārds. Bet tā ir tā kā līgumā vienbrīd, tā šito saprāt, ka šeit neizmantoja. Ka šitās tur dutkis viņi iegāja tā kā līgumā. Es saprāt, ka šitās tur viņi iegāja tā kā līgumā. Man jau prīlūdus līdzis, tā kā nerāds vispār. Un dutku zemi paties priekšu, es domāju, ka, nu jā. Viens stūrs bija. Nu jā, un tādai ministrijai faktiski nav tiesības vietējai pašvaldībai norādīt, kāda teritorijas izmantošana būtu jānosaka vietējās pašvaldības teritorijas plānojumā. Respektīvi, ja mēs iebilstam, ka te ir karjeras, tad, nu, un rakstam uz ministriju, tad ministrija nevar noteikt pašvaldībai, lūdzu tur tagad, jā, kaut ko ņemat vērā. Ir pilnīgi. Un šitas mums ir... tas ir... Sēdes, kopaši sēdes, kaut kāds lēmums, ja? Mhm. Ar visiem zviedījiem. Jā. Uzsākt plānojumu grozījumu. Sabiedriskā apspriešana notiks 7. Gada novembrī. Tāpēc tam te ir tikai informācija, te nav lēmās arī. Protams, uz jau nekas ir. Tev, Viktorija, izbeidzi lūdzu. Ej, mista pārāju. Natūra. Tu ar Daci, jā? Tur Daci var tur baigi ņēmās, cīnījās. Daci bija smukša Daci tāda, jā, mums arī ir kaimiņos. Šo mēs te laikam rakstījām. Tas tas tāds ir. Darbūt tevums. Plānojumu grozījumu izstrādi. Tas ir cibulski. Kaut ko tiem uztaisīt. Darbūt tevums. Ja tur jau vienu daļu parakstījās cilvēki, kuriem arī bija pretenzijas par to lielo, par to lielo karjeru, kas tur jau sen jau ir. Kā viņam bija nosaukums? Līdziņa turpā. Jā. Plankas vecākums. Tas līdziņa cilvēkiem par mājas plaisā un viskārtās problēmas. Mums tā ir, ka nav.
rezultātu iegūšanas veidu tiek pieņemts. Jā, daudz. Robaži nolēt pašvaldību izsniedzāt jāvis. Ja ir izsniegts, tad viņa roka. Tā cikot, šitas viss notiks 7. Gada ziemā. Vērtīgi, ļoti vērtīgi. Un visā visamā godprātīgi izturās un nekāds liels... Izņemot skaņu trokšņu traucējumus nav, ja? Šis ir 4. Gads, tur ir nekas, mēs īpši un tevi apsim, ka kā šķi ir. Ej, bērni, lūdzu mieru, ej tu zistumu! Bet uz skanga furu jūs varat tikt caur te, ja tur netiek vairāk? Var jaundot kā. Par ceļu jūs nekur tālāk neaizrosiet pa jaundot kā. Tur beidzās, kas tur? Jā, tur viss, tur kaimiņi, viss. Es sākās mešu tālāk? Jā. Bet mežā var tikt iekšā? Mežā var tikt iekšā, jā. Tur arī es nav nevaldot. Principā, kā tu sanāk, kur mēs esam? Mēs esam laikam, mēs esam šeit, viņi ir šeit. Jā, un tālāk tur vēl tikt mežā, ir karjeras priekšā. Ne, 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 šito pusi nav karjeras. Karjeras ir viņiem uz šito pusi. Tas sanāk, ja mēs skatāmies tā, tad viņi ir tajā pusē. Viņas ir uz ceļa pusi tās karjeras. Nu, es nezinu, kur viņai tā zeme, to viņa tad rādīs to tur, kur vai viņai apkārte būs tās karjeras, es nezinu. Pagaidā mežā lai tik tiek. Jā, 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 tur man liekas nekas nav, viņi tikai šitien to vālu uztaisīja. Mums ir apkārt uztaisīts, nu, te vēl ir vālnis tālāk. Tālāk viņi tur neko nerāk. Nu, mums robežojas arī ar rudītas zemi, tā kā mums tur, tā kā, nu... Un par šito māju jūs nezināt, kas notikās tiem ezerklāniem, kas ir pamests jau grūstoši? Ezerklāni? Jā. To es nezinu. Tā, ka jo es braucu parasti sēnēs, šeit ir liela kangāra pura līdz 3-7 stabam, šeit iekšā gar liegumu robežu, šeit tas ceļš pieskajās te pamestu māju. Tas ir no lielā ceļa braucot? No lielā ceļa es braucu līdz 3-7 stabam, tev skrūmiņiem pagriezinās, bet es griežos pa kreisi. Iekšā. Iet ceļiņš mežā iekšā, šeit viņš iet, te ir redzams, knap, viņš te iet tāds. Šeit viņš iet garā.